In 3, 2, 1, go! Latviju pasaules bārviņu čempionātā šogad pārstāv Denis Trifanovs un Denis Smirnovs, kuri vasarā triumfēja vietējā čempionātā. Uzzinot, ka pasaules čempionāta rīkotāji Startautiskā bārviņu asociācija ļāvusi startēt arī Krievijas pārstāvjiem, Latvijas un Igaunijas delegācijas vēstušās pie organizatoriem ar protestu, taču bez rezultātiem. Mēs iestājāmies pret un arī mūsu tuvākie kaimiņi, bet nesaņemot nekādas reakcijas no visas pārējās pasaules daļas, tā attieksme, diezgan nekāda un visiem diezgan vienaldzīga. Rādam, ka tas ir pilnīgi un absurdi nepareizi, ka vispār šādi iespēja ir iedota, bet, Latvija atkal šajā pasaules daļā ir viens maziņš punktiņš, un mums jau vairāk kārtīgi bija norādīts, ka jums kaut kas nepatīk, jūs varat arī nedraukt. Organizācija vispār šajā jautājumā nostāja ar tādu uzstādījumu, ka politika un reliģija bārmiņiem vienmēr bija ētikas kodeks, par ko klātienē neviens nerunā. Bet šeit jau mēs vairāk kārt norādījām, ka politika ir tad, kad notiek sarunas un ir diskusijas, ja notiek atklāt cilvēku nogalināšanu vairāk nekā gada garumā, tad tā vairs nav politika. Un tad šādas lietas nevajag jau kopā. Igauņi šajā situācijā nolēmuši čempionātā nepiedalīties. Protams, to boikotē arī Ukrainas bārmeņi. Savukārt Latvijas delegācija tomēr izlēmusi startēt gan tādēļ, ka mūsu puiši pasākumam nopietni gatavojušies un ir labas izredzes cīnīties par augstām vietām, gan tādēļ, lai čempionāta neformālajos pasākumos paustu savu attieksmi pret agresoru valsts dalību. Pirmajā vakarā, kad bija izlauze, jo visiem dalībniekiem jāizlauzē starta numurs, tad parasti tas ir tāds ļoti fēns process, un tur ir ļoti daudz ovācijas un apsveikumu un tam līdzīgi. Kad Krievijas dalībnieks aizgāja izvilkt šo numuru, bija pilnīgs klusums. Un itāļu vadītājs pat mēģināja tā kā publiku bišķiņu uzmundināt, bet viņš tā arī nokusēja. Krievu virzienā neviens neskatās un ir jūtams, ka viņi arī nenāk bez vajadzības ārā no savām istabām, ja tīrus sacensībām, jo tā īsti neviens ar viņiem negrib kontaktēt, ne arī vajag. Startautisko bārmeņu asociāciju vada Itālijas pārstāvis Giorgio Fadda. Latvijas televīzija vēlējās noskaidrot arī asociācijas pamatojumu Krievijas pielaišanai sacensībām, bet jautājumi palika bez atbildes. Latviešu sporta līdzvitais Uldis, kurš speciāli devās uz Romu atbalstīt Latvijas bārmeņus, uzzinot par agresoru valsts dalību, plānus mainīs. Nesen pat bija Ukrainā, bija gan Fonte, gan Hrozas ciemā, kur 50 cilvēki gāja bojā, gan bija latviešu karavīri tur. Bojā iz vietas bija, man tas tāds diezgan personisks jautājums, nāk boikotēt tagad to pasākumu. Bārmiņu čempionāta vietā Uldis dosies skatīties futbolu, bet viņš nevēlas vainot mūsu pārstāvis par dalību vienās sacensībās ar Krieviju. Man parastam cilvēkam tas ir vienkārši ierados, vienkārši neeju studijam visi. Skaidrs, ka tiem dalībniekiem zinu arī mūsu puiši tur filmē, tur kaut kādas lietas tur tajā pasākumā un pasākumu vada un ir žūrijā un tā tālāk. Viņi laikam tik viegli nevar, kā es to varu izdarīt. Tāpēc es, godīgi sakot, nepārmetu viņiem. Latvijas delegācija čempionāta laikā veicot sarunas arī ar līdzīgi domājošu valstu pārstāvjiem, lai nākamgad gaidāmajā Startautiskās bārmeņu asociācijas kongresā rosinātu Krievijas izslēgšanu no organizācijas, tādējādi liedzot tai turpmāk dalību šādos pasākumos. Ģirts Zvirbulis, Latvijas televīzija.